Pēc vairākus gadus ilgu pārtraukumu uz Latvijas Nacionālās operas skatuves skatītāju ovācijas atkal izbaudīja pasaules slavenā operas soliste Kristīna Opulais. Vislielākas uztraukums tomēr mājās, nesaprotu kāpēc. Es mēģināju noskaņoties, protams, uz to, ka Andrejs bija klāts un otrā daļa bija absolūti pilnīgi veltīta viņam. Kristīnas Opulais solo koncerts kopā ar Latvijas Nacionālās operas orķestri diriģenta Mārtiņa Ozoliņa vadībā bija veltīts bijušā mūsu Baltānama direktora Andreja Žagara piemiņai, atskaņojot viņam īpaši mīļu mūziku, arī āriju, kas izskanēja Opulais pirmajā solo koncertā. Fidelijas āriju no Čiņo apres Edgars. Viņš bija sajūsmā, kad es izvēlēju to arī. Es tos pamatus Andreja Žagara savu laiku ielika jūsos. Netēlot, mēģināt izdzīvot pa īstām to dzīvi, varonas dzīvi. Vienmēr mācīja man būt organiskai un vienmēr mācīja neaizmirst par ķermeņa valodu, kas ir ļoti svarīga. Šis ir dzimtais teātris, šī ir tā dzimtā sajūta, šie ir tie skatuves dēļi, šis ir tas orķestrs. Un man liekas, ka Andrejs par to ļoti priecētos. Un Kristīna ir meistarīga gan kā dziedātāja, gan kā aktrise, gan arī kā persona. Soprāns Kristīna Opulais gūsi starptautisku atzinību, regulāri uzstājoties Metropoles operā Ņujorkā, Berlīnas un Bavārijas opernamos. Solo koncertam Rīgā izvēlētas ārijas no Francesco Chilēls, Giuseppes Verdi, Pietro Maskaņi, Giacomo Puccini slavenajām operām. Tiešām mērtiecīgi un īpaši es gaidīju, ka viņa būs Latvijā. Es sekoju viņai viņas pasaules uzstāšanās, kādas viņai ir. Jā, es arī kolekcionēju diskus ar tiem māksliniekiem, ar tiem ierakstiem, kur dzied mūsu mākslinieki. Klausījos un priecājos un domāju, kā tas ir, ka cilvēks pirms 20 gadiem stāvēja koru rindā un vienkārši dziedāja, bet nevis vienkārši dziedāja, bet klausījās un mācījās un gaidīja savu izdevību. Un kad šī izdevība parādījās, tad bija arī, kas viņu atbalstīja, un faktiski, par ko tas mums māca? Mums māca, ka vienkārši vajag sapņot lieli, un uz šo sapnu arī iet, un tad faktiski arī piepildās. Kā pārsteigums iznāciens skatītājs zālē ar Antonīna Dvoržāka Nāris dziesmu Mēnesim. Mēs visu šodien jau esam pārliecinošies, ka viņi vienkārši aug, un šodien viņi skan tiešām fantastiski. Šovakar ir svētku sajūta. Es tā arī nācu ar tādā elēģiskā noskaņojumā. Viss ir skaisti, viss apkārt, tāpēc, ka šovakar dziedās Opulais un es esmu laimīga. Vēlot drīz atkal satikšanos ar pasaulē atzīto operdziedātāju Anete Lesīte, Dzintars Sprīņas, Latvijas televīzija.